Un uzvara tiek svinēta ar gavilēm, kā jau teicu, visā Latvijā un, protams, arī Vecrīgā. Par to Odita Krenberga, kura šodien satika arī cilvēku, kurš īkšķus par mūsiem turē, jo īpaši cieši Vendiju Šilovu, vārdsarga Artūra Šilovu sievu. Asaras, dziesmas un alus un vēl kaut kas no zāļu skapītī esošajiem nervu preparātiem bija vajadzīgs, lai izturētu visu to, ko Latvijas izlase šodien piedāvāja tevi. Tagad te gaisā ir absolūta laimes substance. Uz krekliņa ir rakstīts, ka mums nebūs miera, mēs cīnīsimies. Par Latviju, par labāko. Tik prieks. Es nekad iepriekš nesmu skatījis hokeju, bet šodien pavisam netisām uzvara mūsu izlasei un visai Latvijas tautai, visiem Latvijas cilvēkiem. Visi labākā, jā, izdarīt visu, ja grib tikai, viņa ir izcila. Latvija patikā valsts ir pati labākā valsts mūžā. Es esmu no Indijas un esmu tik laimīga, ka Latvija uzvarēja Ameriku. Es esmu no Anglijas. Latvija, tas ir tik labi paveikts. Es tikai ticēju Latvijai. Es ticēju Latvijai. Tā ir mūsu zeme! Mūsu zeme! Pirmais periods pilkās mūžību, tiešām, mēs te stāvējam, mēs te 15 sekundes. Kad viņas beigsies? Beidzās. Otrais periods. Mierīgs un trešais uzvara! Jā! Vārdsarga Šilova dzīves biedra Vendija mācību dēļ nevarēja uz Tamperi doties un spēli skatījās mājās ar ģimeni. Man nebija ne mazākās nojausmas, ka varētu tik tālu. Šodien skatoties, kāda bija ap sirdi? Ap sirdi, protams, sākums paši pirmie periodi, kur mums tur divi bija, protams, bija tā grūti un domāju, nevajadzētu zaudēt, bet tomēr, ka beigās, ka mēs papildu laikā iemetām šo te vienu golu, tas ir vienkārši vārdiem neizsakāms, tas ir ļoti, ļoti satraucoši. Ko gribētos pateikt faniem? Faniem es gribētu pateikt to, ka jā, mums Latvijā ir vislabākie, skaistākie fani, visforšākie fani. Protams, arī skatoties to TV, var dzirdēt tikai to saucienu Latvija, līdz ar to jā, mums ir vislabākie fani visā Latvijā. Artūrs piezvanīja? Artūrs vēl nav piezvanījis, bet es vēl gaidu, es vēl ļoti, ļoti gaidu, līdz ar to jā, viņš noteikti piezvanīs arī mūsu ģimenei un noteikti arī paziņos par lielo notikumu. Tikmēr fani jau pie ASV vēstniecības izpildīja savu tradicionālo ziedu nolikšanas ceremoniju. Odita Krenberga, Igors Stāds, Latvijas televīzija.